pirmā tūra un pirmais vilnis, nu, īstenībā tagad liekas tāds vieglas, jo vieglas, kāpēc tad, ka visi, neviens nezināja, kas tas ir, un neviens nesaprata, un tā triju mēnešu apstāšanās, tas bija visiem tā kā mazliet, nu, kaut kas. Bet rudens posms man ienes arī emocionāli daudz pārdomu un sajūtu, un arī dažas atklāsmes, jo es tiešām pilnvērtīgi šos te trīs mēnešus, novembri, decembri, janvāri, darīju pilnīgi neko. Un kā es vienmēr esmu tā kā draugiem, kolēģiem postulējis nu to, ka kustība rada kustību, un es vienmēr to postulēju tajā brīdī, kamēr pati arī bija ļoti kustīga, tad tajā periodā un tajā laikā es sapratu, bet loģiski, bet schēma jau strādā uz otru pusi arī, un ka mazkustīgums arī rada mazkustīgumu, un tas ne tikai tas darbošanās inertums, bet tas jau vēl klīdzi domāšanas inertumu. Un tad bija tāds brīdis, ka es sāku saprast, cik viegli sabiedrībā var kļūt par patērētāju vai par pabalsta saņēmēju, jo es tāda biju. Un viss taču bija labi. Dari, ko gribi. Nekur tev īsti nav jāiet, nav iemesla, lai tērētu naudu. Tas, ko tu saņem, ar tev pilnīgi pietiek. Tu sāc justies tik labi, ka sāc domāt, nu, kāpēc tad vispār ir jāstrādā. Ja? Nu, tā, nu, ka kas jānoķēra to sajūtu, kā tas ir. Un tas arī nesa līdzi šo te sajūtu, ka es īsti arī vairs nevaru. Noķēru pat mazliet šo te mazvērtības sajūtu, ka īstenībā, jā, mēs pusmūža sieviete. Un tādi pašiznīcināšanās, tādi instrumenti sākā iestrādāties. Un kas man liekas nāk loģiski līdzi tam inertumam, jo tu tā kā pats sevi iesavāries un saņukājies. Un bet visu laiku valsts mani turēja paspārnē. Ja man ir jādefinē, kas ir tas, kas tur, manā gadījumā cilvēki, viennozīmīgi cilvēki, mana ģimene, iedomājies mamma. Viņa saka, nu kā, jā, tu nu, esi bezdarbniece un tagad arī tu pat nevari strādāt tādēļ, ka ir Covid, kā tad tu dzīvo, kā tad tu vari izdzīvot. Un tad viņa jau tev uztaisies vēdienas pusdienu tūri, ka man bija jāietaist pusdienas pie viņas, jo viņa likās, nu, ka man nav naudas vai, nu, kad es tā kā nevaru izdzīvot. Un tas bija debešķīgi vienkārši. Tas ir tas stāsts, ja, nu, par tām enerģijām un to ģimeni, un ka katru reizi viņa man deva maisiņu līdzi, kurā vēl kaut kādu, reku man ir meža gaļa, un reku man ir tas, un reku man savukārt vecākais dēls sieva iedeva, ja, vēl visādas marinējumus un vārījumus, un saproti, nav jau stāsts par to, nu, to kotleti vai karbonādi vai marinēto gurķi, bet par to attieksmi, par to domāšanu, jā, un tad viņa taisiet tādu man izbarošanas tūri, ja, un pieskatīšanas tūri, nu, bezgala skaisti, ja. Un piemēram, šis jaunais gads tiešām mūsu ģimenei tika sagaidīts caur Zoomu. Un, kur man liekas, jā, bet kāpēc tikai tagad? Jo mums arī, nu, ir kādi, ja, ģimenei, kas dzīvo citās vietās un citās valstīs. Un mēs arī iepriekšējos gados nebija tā, ka visi sačupojāmies. Mēs tāpat nebijām visi kopā, ja, jaunajā gadā. Un tagad bijām vairāki kopā. Man liekas, nu, jā, bet tas taču ir Covid īstenībā mūs pat saveda vairākus ģimenes cilvēkus jaunajā gadā kopā, nekā mēs to darījām agrāk. Bet viennozīmīgi tas ir cilvēki, humors, joki, diskusijas par visu un par neko. Un ja man tā ir jādomā, jā, kas ir tā, ka tas mans iedvesmas avots, tikai un vienīgi tikšanās.